Re! Viss ēters ir te! Kultūras ministrijas izcilības balvai kultūrā šogad 3 laureāti. Izceļot spēlfilmas Janvārs panākums starptautiskajos festivālos, izcilības balvu saņēma kino un teātra režisors Viesturs Kairiš. Bet par prestižā Boloņas bērnu grāmatu tirgus balvu kategorijā gada labākais bērnu grāmatu izdevējs Eiropā un sasniegumiem bērnu grāmatniecībā, izcilības balvu piešķirt izdevniecībai Liels un Mass. Savukārt par augstu profesionālu koncertdarbību Eiropā un pasaulē izceļot Latvijas komponistu veikumu, balvu saņēma Latvijas radio kors. Lai arī izcilības balvas nozīme definē rīkotāju, balvas saņēmējiem katram ir sava izpratne par šo jēdzienu. Konceptuāli dzīves laikā realizēt savus kaut kādus sapņus un vīzijas veidā, kādā tu to saproti arī, ja brīžiem liekas, ka tu esi vienīgais, kas to tā saprot. Man liekas, nu, izcilība ir iet savu ceļu konsekventi, iet savu ceļu līdz galam. Man liekas, ka tas ir kaut kā saistīts ar konsekvenci, ar to, ka cilvēks ir spējīgs, ilgstoši un neatlaidīgi pie kaut kā turēties, pie kādiem principiem, uzskatiem, un arī konsekvence un neatlaidība darbā, pacietība. Tas viss noteikti arī formē to izcilību. Tā dzīvošana savā tajā radošajā telpā, nu, viņai jau nav nekāda nosaukuma un nav nekādu parametru. Un kā, un kas galu galā, kas tas tāds ir? Un, nu, vismaz katrā ziņā uz šobrīd man drīzāk tas rada tādu mulsumu, nevis piešķir kaut kādu jaunu lidojumu, bet nu, tad varbūt tas pāries. Izcilības balva kultūrā iedibināta 2014. Gadā, un šogad tās piešķirtas jau 9. reizi. Līga Gaigala un Zinters Spriņģis, Latvijas televīzija.